Не гарш, ахуен. Което тейк се. Бих ускопи на репи. Асфалт, даг. Big well swill. Пиздец, блядь. По ним, big урока. Tagad man būs bedri, no? Jā. Ā, nav tik traki. Ā, nu te ir bišķi. Big swill. Rieps vēl ir, ne? Atdzirdi? Tu nevari tā, piemēram, tā stūr, tā lēnām spolē. Nu tā, nu dūmi iet, bet tā lēnām. Pagaid, nu tā riņķi apbraukt. Ui, bļaļ! Labs asfalts, bedri neizveidojās. Kaimiņi nelaimīgi. Nu, bet zin kā, viņu pierduši pie miera. Nekās uznāks lietas noskalos. Korti jau bija. Ir jau korte ārā. Labāk, lai nevajag, lai plīst ar sabojāt mašīnu. Jūs tur dzīvi?